Ubistva Zebrich. Он узнал в Гулдсвинштейн. Будь мечтом. Он сказал. Сар, vai tu esi te? Man blakus? Jā, jā, es esmu te patās blakus. Mans dēls Kaim, vai tu esi te? Jā, es esmu te pat. Sāra, vai Roza, mūsu meita, ir šeit? Jā, viņa ir šeit. Ne, bet kurš ir veikalā? Kurš tagad pelna naudu?